bet vēl pirms otrā pasaules kara uzbūvētā lidosta Tukuma novadā piedzīvojis daudzas pārmaiņas. Tur bijušas izvietotas pat kodolgalviņas. Vairāk nekā 10 gadus tā ir atņemta licence. Tagad pašvaldība vēlas to atjaunot, bet satiksmes ministrijā norāda, ka pie pašreizējiem īpašniekiem sertifikāciju atjaunot nebūs iespējams. Turpina Diāna Abultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Dienas vidū Tukuma novadā lidostā nosaukuma Jūrmala ir tukšs. Te stāv vien dažas privātās lidmašīnas, taču pirms nepilniem 15 gadiem būvētais termināls un virs 2000 metru garais skrējceļš bija radīts ar mērķi kā rezerves lidlauks, ja tiktu bloķēta Rīgas lidosta. 2015. Gadā šai lidostā atņemts certifikāts daļ tā, ka iespējams viens no īpašniekiem bija saistīts ar iespējamo īroču kontrabandu. Lidlauka īpašnieks vai vadītājs vai varbūt tikai cilvēks ar nevainojumu reputāciju. Un tā kā atsevišķi īpašnieks, kuram šī reputācijas riski pastāv, kamēr neizmainīsies šīs īpašuma tiesības, es pieņemu, ka šī lidlauka certifikācija būtu neiespējama. Tukuma novada pašvaldībā, kas arī lidlauka neliela skaita akciju turētāji, gan skaidro, ka joprojām cer atjaunot šo certifikāciju un attīstīt tevi 500 hektāru plašo apkaimes teritoriju. Pašlaik pie esošā IVN izstrādes ir atļauti 2200 lidojumi gadā, kas tas apmēram būtu kā 3 lidojumi dienā. Nu, gribam, lai šī vieta attīstās kā lidlauks. Jums pašlaik mēs izstrādājam arī apkārtējiem teritorijai attīstības plānu kā industriālām parkam. Taču, kā rāda Lursov dati, objekts pieder vēl 4 privātām kompānijām. Lidostā nodarbināti 19 darbinieki, un viņu algas un termināļu uzturēšana ir pamatā no privāto lidmašīnu uzturēšanas izmaksām. Bez sertifikācijas lidosta nedrīkst veikt komerciālos lidojumus un sniegt pakalpojumus trešajām personām. Vaicājām ministrijā, vai šāds lidlauks varētu kļūt kā saistošs, strateģiski nozīmīgs objekts valstī. Šai plānošanas ietvarā varētu teikt, ka kā valsts nozīmes civilās aviācijas lidlauki iezīmējas 3. Tas ir starptautiskā lidosta Rīga, lidosta Liepāja, kas arī ir sertificēta komerciāliem lidojumiem, un Ventspils lidlauks. Ministrijā arī norāda, ja lidosta Jūrmala kā privātais komersants veiktu īpašumu tiesību maiņu un mēģinātu atjaunot lidostas sertifikāciju, tad tas šobrīd būtu ļoti dārgs process. Bez tam, zinot, ka sertifikācija ir anulēta, ja šobrīd lidlaukā arī notiek kādas pacelšanās un nosēšanās, tad tās gulstas uz paša pilota atbildību un risku. Līdz ar to šīs lidostas nākotne ir neskaidra. Tāpat nav skaidrs vai paredzama īpašnieku maiņa. Bet Tukuma novada pašvaldība tomēr vēl cer uz kādiem risinājumiem, lai gūtu peļņu. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.